Debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu vārdu, kungs par Tavu patiesību. Dievs, paldies par Bībeli, kungs, ka mums tā ir dot, lai mēs lasītu, kungs, un arī lai saprastu. Tēvs, paldies Tev, mēs lūdzam, ka Tavs Svētais Gars arī dod mums to gudrību un atvērš šīs gara acis un auss un izmanīt visu, kas ir no Tevis. Un ka mēs to paņemam un dzīvojam tajā atkal un atkal. Kungs, mēs gribam Tev paklausīt. Mēs gribam, lai tas ir dzīves, Dievs. Palīdz arī šodien mums to. Jēzus vārdā to lūdzam. Amen. Es iesākšu ar tādu lietu kā noslēpumiem. Jums patīk noslēpumi? Kā ir ar noslēpumiem? Nē, tieši tā. Ja, viens saka, nē, otrs kā kuri. Vai ne? Tad, kad noslēpums ir pie manis, tad liekas, ir ok, forši, es zinu noslēpumu, un es to turu. Bet tad, kad ir kāda lieta man par noslēpumu, un es viņu nezinu, tad ir, es gribu viņu zināt. Un kāpēc man nav zināms? Kāpēc neviens nesaka man, kas tur īsti ir? Iespējams, tas ir ļauns, bet iespējams arī labs. Un īstenībā par to arī ir nedaudz šodien stāsts un runa. Es laicinu kopā, ka mēs nolasīsim vienu no rakstvietām. Un tā būs Efeziešiem, vēstule Efeziešiem, 3. Nodaļa, no 8. Līdz 10. Pantam. Jā, vēstule Efeziešiem no 3. Nodaļas. Un tiem, kam nav līdz Bībeles, šai reizē mēs varam redzēt turpat uz ekrāna arī rakstīts. Ja? Tātad Efeziešiem 3, 8 līdz 10. Man vismazākajam starp visiem svētajiem, Pāvils to saka, dod šī žēlstība pagāniem pasludināt Kristus neizdibināmo bagātību un rādīt, kā ir piepildījies lielais noslēpums, kas no laiku laikiem bija apslēpts visu lietu radītājā Dievā. Lai tagad caur draudzi visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgā gudrība kļūtu zināma. Šis būs tas pamatpāns, par ko mēs šodien domāsim, un ko mēs, es nu, ticu, tā atšķetināsim, lai tas mums paliek skaidrs. Par ko ir runa? Jo šeit mēs lasam Kristus neizdibināmā bagātība, kā ir piepildījies lielais noslēpums, lai tagad savu draudzi visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgā gudrība kļūtu zinām. Un, kad mēs runājam par noslēpumu, atšķetināsim, kas tad īsti par noslēpumu, par ko mēs šeit runājam. Jesai saka par Dievu, Dievs ir noslēpumu Dievs. 45. Nodaļā 15. Pāns ir teiks, tiešām tu esi noslēpumains Dievs, Izraēla Dievs un glābējs. Tad mēs zinām, ka Dievs jau pats par sevi ir tas, kurš tur noslēpums, pie kura ir noslēpumi. Un patiesībā ir vēl kāda rakstvieta 5. Mozes grāmatā, kaut kur bija rakstīts, ka visi noslēpumi pieder Dievam. Visi noslēpumi pieder Dievam. Bet tas, kas ir atklāts, tas ir dots cilvēkiem. Tā ir interesanti. Tas, ko Dievs grib, to viņš atklāja, un tas vairs nav noslēpums, bet pārējais paliek viņam. Dievs ir tas, kas tur noslēpums. Dievs ir tas, kas atklāja noslēpums. Un vēl kāds rakstvietas no Mateja evaņģēlija 13. Nodaļas un mācekļi piegāja pie viņa un sacīja, kāpēc tu uz tiem runā līdzībās, bet viņš atbildēja un tiem sacīja. Jums ir dots zināt debesu valstības noslēpumus, bet viņiem tas nav dots. Kā arī korintiešiem, 1. Korintiešiem 2. Nodaļā, bet mēs sludinām Dieva gudrību noslēpumā. Un to nav atzinuši neviens šīs pasaules gudrie un ķēniņi un valdnieki. Tātad mēs lasām atkal un atkal par noslēpumiem. Un vēl kādu divas rakstvietiņas par noslēpumiem. 1. Korintiešiem 4.1 ir teikts, tā, lai ik viens uz mums skatās kā uz Kristus kalpiem un Dieva noslēpumu namturiem. Un 1. Timotejam un patiesi liels ir dievbības noslēpums. Un šeit es ticu, mēs nonāksim pie tā atrisinājuma, par ko ir runa, kas ir šis noslēpums. Šajā vēstulē Efeziešiem 3.8 līdz 10, par ko mēs arī runāsim un domāsim tālāk. Un Timotejam ir teikts, un patiesi liels ir dievbības noslēpums. Viņš ir skatīts miesā, taisnots garā, parādījies eņģeļiem, sludināts tautām, ticēts pasaulē un uzņemts godībā. Kas ir šis noslēpums? Kristus, Jēzus Kristus. Un tad, kad mēs izlasam atkal šo Efeziešiem nodaļu, man vismazākajam starp visiem svētajiem dod šī žēlstība pagāniem pasludināt Kristus neizdibināmo bagātību un rādīt, kā ir piepildījies lielais noslēpums, kā ir piepildījies Kristus, kā ir piepildījies Jēzus Kristus, kas no laiku laikiem bija apslēpts visu lietu radītājā Dievā. Lai tagad,
lai tagad caur draudzi visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgā gudrība kļūtu zinām. Un interesanti, ka pat šeit ir pieminēts arī debesīs, ka pat arī eņģeļi, mēs lasām Pētera vēstulē, pat eņģeļi kāro ieskatīties tais lietās, kad pat eņģeļiem, ne tikai cilvēkiem, bet arī eņģeļiem ir bijis apslēpts tas Dieva noslēpums, kurš atklājies ir šajās dienās līdz ar Jēzus Kristu, ka tas bija noslēpums arī viņiem, kā Dievs piepildīs to savu plānu, kā viņš piepildīs to glābšanu, kā tas viss notiks. Un tad, kad Kristus ienāk pasaulē, eņģeļi slavē Dievu, tur ir pulki, kas slavē Dievu, un tālāk viņi skatās, kā būs. Jēzus izaug, Jēzus sāk savu kalpošanu, viņš aiziet tuksnesī, un viņš izturēs. Sātans līdz pēdējiem kārdina Jēzu. Viņš kārdina, lai šis piepildījums nestājas spēkā, lai šis Dieva noslēpums nevar piepildīties. Sātans kārdina Jēzu līdz pēdējiem. Un ko mēs lasām? Eņģeļi piestājās un kāpoja viņam pēc tam. Bet arī eņģeļiem tas bija noslēpums. Gan cilvēkiem, gan Dievam bija noslēpums, kā Dievs piepildīs savu prātu. Un mēs šeit lasām un rādīt, kā ir piepildījies lielais noslēpums, kas no laiku laikiem bija apslēpts visu lietu radītājā Dievā. Lai tagad caur draudzi visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgā gudrība kļūt zinām. Un šī gudrība, šī dievišķā gudrība, tā ir tas Jēzus Kristus atnākšana. Tas ir tas apsolījums, tas ir tas noslēpums, kas piepildās līdz ar Jēzus Kristu. Un Jēzus Kristus par draudzi un caur draudzi. Par draudzi tādā veidā, ka viņš atnāca un nomira par draudzi. Viņš nomira par ikvienu ticīgo. Par ikvienu ticīgo. Zināji, ka tu esi draudze? Zināji, ka es esmu draudze? Jūs zināt, ka jūs katrs esat draudze. Un šis noslēpums, šis Kristus piepildās caur draudzi. Arī caur mums. Tātad Kristus atnāca un nomira par mūsu grēkiem. Un viņš nodevās līdz pat nāvē, līdz pat krusta nāvē. Viņš izlēja asins. Lai savu draudzi atpirktu. Viņš izdarīja visu, lai mūs atpirktu. Un tālāk, tad, kad viņš ir atpircis mūs, tad viņš vēlas arī caur mums pagodināt Dievu. Un arī tas ir šis noslēpums. Caur draudzi un par draudzi, ka Kristus ir nomirs. Es domāju, ka eņģeļi redz cilvēkus, un viņiem ir par ko brīnīties patiesībā, būt pārsteigtiem, jo viņi redz Dievu vaigā. Tā ir viņa ikdiena. Viņi redz, kāds ir Dievs. Bet tad, kad cilvēks, kurš neredz un tomēr tic, kā ir rakstīts, kad viņš tic un kad viņš kalpo un kad viņš lieto visu tās dāvanas, talants un ir paklausīgs Dievam, ko viņš neredz, es domāju, tas ir pārsteigums viņam. Tas ir noslēpums, kas, par ko viņi ir pārsteigti, par ko viņi brīnās. Un patiesībā visa, nu, pasaule, arī pasaulē, jo projām ik viens ticīgais ir kā noslēpums. Jo tad, kad mēs runājām ar cilvēkiem pasaulē, mēs sākam stāstīt par atziņu, par gudrību, par mirušu augšām celšanu, par dziedināšanu, par atbrīvošanu, par kristībām. Viņiem tas ir noslēpums. Kas tas tāds ir? Tas joprojām ir noslēpums pasaulē, līdz mēs nākam pie Dieva. Līdz mēs atgriežamies pie Dieva. Tas ir noslēpums. Tas paliek kā noslēpums. Esat sastapušies, ka cilvēki prasa, kas tas tāds ir, par ko tu runā? Kad viņi piedzīvo kaut ko, kas tas ir tāds? Tas nav skaidrs, tas ir kā noslēpums viņiem. Jo tā arī, kad visas dāvanas un talanti, un, kas izpauž viņa daudzveidīgajā gudrībā, ir joprojām noslēpums pasaulē. Un es aicinu, ka mēs kopā apskatāmies uz to, kas pasaulē ir noslēpums. Jo es gribu, ka mēs šodien iedziļamies arī tajā, ko Dievs mums ir devis kā draudzēm. Dāvans un talants. Ikvienam ticīgajam, ikvienam viņš ir paredzējis kaut ko, viņš ir devis kaut ko. Un es aicinu, ka mēs kopā varam izlasīt pirmo vēstuli korintiešiem no pirmās nodaļas 7. Panta. 1. Korintiešiem 1:7. Pēc tam mēs aiziesim uz 12. Nodaļu, kur būs uzskaitīts šīs dāvanas. Bet 1. Korintiešiem 1:7 ir teikts, jums netrūkst nevienas dāvanas.
Viņš saka par draudzi, jums netrūks neviens dāvans. Un zina, ko viņš tālāk saka par šo draudzi? Tur ir netiklība, tur ir nešķīstība. Tur ir 13. Nodaļa, ko mēs kāds varbūt nosaucam par mīlestības nodaļu, bet kāds viņu nosauc, man liekas, Matīss vienreiz pieminēja, īstenībā kā apsūdzības nodaļa, vai nē? Varbūt ne Matīss. Es varbūt sajauc ar Ivo, man liekas, vien citu puisi. Kurš, nu, patiesībā tā arī kā apsūdzība ir, ka viņos trūkst šī mīlestība. Viņš stāsta par netiklību viņu vidū. Un tāpat laikā viņš saka, jums netrūkst nevienas dāvanas. Jūs esat bagāti. Un es domāju, ka tas līdzīgi ir arī par mums. Vai mēs esam ideāli? Nē, mēs neesam. Nē, notiek, ka nē. Bet vai Kristus tāpēc nedod dāvanas? Vai viņš nav izdalījis dāvanas pēc savu labā prāta? Notiek, kad ir. Notiek, kad ir. Tāpēc mums jābūt skaidrībā, ka ne tajā pilnībā nonāko tikai. Ne tad, kad mēs domāsim, ka mēs esam cienīgi kaut ko saņemt vai ar kaut ko kalpot, tikai tad mēs arī saņemsim. Nē, kad viņš jau dod tagad. Viņš dod tagad. Un es gribu, ka mēs kopā iedziļināmies viņās nedaudz. Pieminēsim no 12. Nodaļas, no 7. Līdz 12. Pantam. 1. Korintiešiem, ja? 12. Nodaļa. Un tur ir tāds uzskaitījums. Bet ikvienam ir dot gara izpausme. Ikvienam. Dzirdiet, ikvienam. Tev ir dot. Tev ir dot. Tev, Māri, ir dot. Ikvienam, Māri, tev ir dot. Māri, Māri, tev, Māri. Vēl kāds Māris mums ir. Mums ir dotas. Ikvienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Izpausme, lai nestu svētību. Citam gars dot gudrības runu. Citam atziņas runu. Tas pats gars. Citam dot ticību tajā pašā garā. Citam dāvanas dziedināt tajā pašā vienā garā. Citam spēka brīnums darīt, citam pravietot, citam garu pazīšanu, citam dažādas mēles un citam mēļu tulkošanu. Visu to padara viens un tas pats gars, piešķirdams katram savu tiesu, kā gribēdams. Jo kā miesa ir viena un tai daudz locekļi, bet visi daudzie miesas locekļi kopā tomēr ir viena miesa. Tā arī Kristus. Un tur pat 28. Pants un daži Dievs draudzē iecēlas pirmkārt par apustuļiem, otrkārt par praviešiem, par mācītājiem, devis spēks brīnums darīt, tad dāvans dziedināt, sniegt palīdzību, vadīt, runāt dažādās mēlēs. Es domāju, ka šis uzskaitījums viņš varētu turpināties. Diez vai Dievs savā bagātībā, tād kā mēs viņu iepazīstam, ir aprobežojies ar šīm 9 dāvanām, ko mēs izlasam tur, vai 4-5 tur, vai vēl kādu uzskaitījumu tur. Ir tik daudz dāvans, ko mēs redzam draudzē, kas izpaužās. Šī kāds viņu nosauc par 2 maižu un 5 zivju kalpošanu, piemēram. Nu, tad, kad cilvēkam, viņš deg par to, lai palīdzētu kādam. Viņš deg par to, lai kādam aiznest kaut ko, iedot kaut ko, palīdzētu kaut ko. Vai kādam deg sirds par cilvēkiem, kuri pansionātā, par veciem cilvēkiem. Un tur ir jābūt īpašam aicinājumam. Es ticu, ka tā ir dāvana no Dieva, ka cilvēks nododās tā, ka viņam neko citu nevajag. Viņš var to nest. Citi cilvēki nododās cilvēkiem ar atkarībām. Tāpat, nu, es mūsu no draudzes, Naira un Juris. Nu, arī viņu sirds bez Dieva palīdzības to nevar izdarīt. Tas ir aicinājums, tā ir dāvana savā veidā noteikti kalpot cilvēkiem, bērniem, pusaudžiem vai viens otram, vai dot žēlstības dāvanas, tā, ka tavu labā roka nezin, ko tavu kreisā dot. Es domāju, tās ir tik daudz vēl un vēl dāvanas, ko mēs varētu pieminēt, padomājot. Kādam ir dāvana uzklausīt? Kādam ir dāvana vienkārši paklusēt? Jo citam tāds nav. Vienkārši nav. Nav paredzēti nemaz. Viņš tikai jāieliek ir īstā vietā. Un tur viņš var runāt un stāstīt un darīt. Un viņš nes svētību. Un tā ir viņa dāvana. Ar to viņš kalpo Dievam. Jo es esmu pārliecināts, ka Dieva dāvanas mums ir dotas, lai mēs arī pagodinātu Dievu. Mums viņas ir dotas, lai arī pagodinātu Dievu. Un Efeziešiem 1:11 līdz 12. Efeziešiem 1:11 līdz 12. Tā, atšķirsim. Korintiešiem. Efeziešiem 1:11 līdz 12. Tur nedaudz uz priekšu es korintiešu. Es galatiešiem uzreiz, ja? Viņš ir tas, kas ar kura gādību arī mēs esam kļuvuši par mantiniekiem, kas pēc viņa nodoma, viņš visu vārdu pēc savu gribas lēmumu, bijām izredzēti jau iepriekš savu cerību likt uz Kristu, lai tādējādi pagodinātu Dievu varenību. Tad, kad mēs liekam savu cerību uz Kristu, tad, kad Kristus ir mums atklājies kā šis lielais noslēpums, tad tas ir, lai mēs pagodinātu Dievu, lai mēs pagodinātu viņu ar visu, kas mums ir.
Un ir svarīgi, ka mēs apzināmies. Ka mēs apzināmies, kas tas ir Dievs, ko tu man esi Devis. Un es priekšēju zinu, kad es staigāju kādu laiku arī, un joprojām es ticu, ka neesmu saprat līdz galam varbūt vēl kādas lietas, ar ko Dievs ir ļaus kalpot. Arī man kāds dāvans. Tāpat es pieņemu, kad arī jums var būt jautājums, Dievs, kas ir man dāvana? Dievs, kas tas ir, ko tu man dod vai uztic, ar ko es varu kalpot, ar ko es varu pagodināt tevi? Un tādi jautājumi var būt. Un tas ir, tā vienkārši ir. Bet es ticu, ka Dievs grib atklāt. Ka Dievs grib atklāt mums šo noslēpumu. Ka viņš grib atklāt to mums katram, kas ir šī lieta, ar ko mēs varam pagodināt Dievu un būt par svētību viens otram. Tātad, lai Dieva daudzveidīgā gudrība var caur ikvienu no mums izpausties. Un šeit mēs nonākam pie tā nākamā. Mēs esam draudzē, mēs esam kopā kā ticīgie. Mēs esam šeit kādā brīdī, kādās dienās mēs esam šeit, bet ikdienā mēs esam ārā savās darīšanās, un mēs joprojām esam Kristus draudzi. Un tad ir svarīgi, ka mēs kā viena miesa esam nomodā viens par otru. Jūs ziniet, kas notiek, ja mēs neesam nomodā viens par otru? Visdrīzāk arī šīs dāvanas, šie talants, šie aicinājumi, viņi tiek nomākti, viņi tiek pazaudēti kaut kur. Jo cilvēks, kad viņš ir nošķirts nost no ticīgo pulka, mēs zinām, ka tāds ir nu, mērķis Sātanam. Mērķis ir atšķirt. Tad, kad no bara nošķir kādu avi, viegli ir viņu turpat arī atstāt. Un tāds ir mērķis. Tāpēc mums ir svarīgi būt nomodā viena par otru. Un tas nozīmē arī nest citam citu nastas. Tas nozīmē gādāt vienam par otru. Tas nozīmē, kā šai līdzībā, kad Jēzus saka, ja grauds nemirst, nekrīt zemē un nemirst, viņš nenes augļus. Tas nozīmē nomirt atkal un atkal arī sev. Tas nozīmē aizliegt sevi pašu. Tas nozīmē turēt otru augstāk nekā sevi. Šī nodošanās otra labā. Man ir prieks redzēt to, ka tas notiek. Bet es ticu, ka ir vēl kur tiekties. Es ticu, ka mums ikvienam ir vēl kur piespicēt to, kā rūpēties vienam par otru. Piezinīt Vijai un Laimonim, piezinīt Dinai, Kristīnai, pajautāt, satikties ar viņiem, aiziet pusdienās ar Sanitu. Nē, esmu bijis jau nezinu, kad atvainojos. Bet tas ir tas veids, kā mēs varam rūpēties viens par otru. Mums ir jābūt nomodā. Ir rakstīts, esiet nomodā paši par sevi un par mācību. Turiet to, jo tā darīdam jūs paglāpsiet gan sev pašu, gan tos, kas klausās jūsos. Tātad būt nomodā vispirms jau arī par sevi. Mēs varam kalpot vispasaules aliansei un pazaudēt savu dvēseli. Mēs varam nodoties tā vien kalpošanām, ka mēs esam īstenībā paši jau tādā pozīcijā, kur mēs Dievu vairs nepazīstam. Kur mēs varam izdīt ļaunas garas un darīt brīnums un zīmes, un Jēzus pēc tam mums pasaka, es jūs nepazīstu. Tā nevajadzētu būt. Tāpēc esam nomodā paši par sevi. Būsim nomodā. Un ko tas nozīmē nomodā būt? Būsim attiecībās. Draudze un mēs katrs individuāli, tās ir attiecības, par ko mēs runājam. Būt nomodā nozīmē būt attiecībās. Būt nomodā par sevi vispirms jau nozīmē būt attiecībās ar tēvu. Tad, kad mēs staigājam viņa gribā, tad, kad mēs staigājam svētā gara vadībā, mums ir attiecības ar viņu. Un viņš saka, staigājiet garā. Staigājiet garā, tad jūs savaldīsiet miesas kārības. Staigājiet garā. Un būt nomodā par otru, par savu tuvāko, nozīmē tieši tā arī būt nomodā. Rūpēties, interesēties, aizliegt sevi. Ka šis grauds tiešām nokrīt, nomirst un nes augļus. Jo ja mēs nemirstam sev, ja mēs nemirstam sev, savai dabai, tai savai gribai, tām savām kārībām, tad Kristum ir maz vietas tur darboties. Ja mēs neaizliedzam paši sev, tad Kristum tur nav īsti vietas, kā ienākt, kā caur mums. Jo viņš saka caur draudzi, caur tevi, caur mani. Viņš grib, lai visa Dieva daudzveidīgā gudrība kļūt zinām. Visa. Un tad, kad mēs ieklausāmies viens otrā, tas nav tikai ieklausīties šeit, kas runā, tā ir tikai viena maza daļiņa. Ieklausāmies viens otrā, kur mums ticīgi brāļa māsa pamāc, pamudina, pārbaudiet tās lietas. Varbūt tiešām tas ir tas, kas jums ir vajadzīgs, lai būtu kāds izlaušanās, būtu kāds izmaiņas jūs dzīvē. Tas nes svētība. Man ir prieks par to, kur nu mēs palikām. Tā. Jā, šī nomodā būšana. Mēs
Mēs katrs kādā brīdī esam nākuši pie Dieva. Un ir cilvēki, kas atnāk nu pat, mēs esam pasludinājuši kādam evaņģēliju, viņš atgriežas pie Dieva. Un tad es ticu, mums ir jābūt blakus un jābūt ir īpaši nomodā. Mēs jau zinām, ka Dievs par saviem bērniem ir īpaši nomodā. Un par tad, kad viņi ir zīdēņi un vēl nav iesakņojušies un kļuvuši stipri savā ticībā, viņš jau īpaši gādā par viņiem. Arī atcerieties, kad jūs kļuvāt ticīgi, iespējams arī jums tā bija, arī man tā bija, ka Dievs nu pagādā tik vien sīkas lietas, nu ieliek knupīt mutē, nomaina pampers, nu visu, ko vajag izdara. Un tā jau arī ir, bet līdz mēs izaugam, paiet laiks, paiet gadi, mums jākļūst pieaugušiem. Bet mums ir jābūt ļoti apbruņotiem ar pacietību, ar lēmprātību. Tad, kad cilvēks nāk pie Dieva, mums ir jābūt tiem, kas gādā, kas rūpējās par viņu. Tas nav tā vienkārši, tas nav pasludināt evaņģēliju, viņš atgriežas, nu miers ar tevi, es sētīts, lai tev labi iet un tu aizē projām. Mums ir jābūt nomodā, kā Kristus mies, kā šie locekļi, viens par otru gādā. Viens par otru viennozīmīgi gādā. Ja viens cieš, tad visi mies cieš līdzi, tā vajadzētu būt. Tāpēc būsim nomodā arī par tiem, kur nu pat nāk pie Kristus. Un savukārt tie, kur stāv, lai pielūko, ka viņi nekrīt. Tie, kur jau domā, ka viņi jau ir ar stāžu, ļoti uzmanīgi. Jā, tur vajag atkal vecuma pampers. Jā, nu ļoti uzmanīgiem jābūt ir. Jo nu Dievs mums brīdina, ka tie, kas stāv, lai pielūko, ka nekrīt. Tā. Jo tas mērķis jau mums arī ir ikvienam. Atkal un atkal es zinu, ka es atkārtojos, bet mūsu mērķis ir dvēseļu pestīšana. Ja? Ikviena ticīgā gala mērķis, kā ir rakstījis, ir dvēseļu pestīšana. Mūsu šīs algas saņemšana tad, kad viss būs beidzies šeit uz zemes. Bet līdz tam, ka mēs esam nomodā viens par otru, tas patiesībā ir tas, ko Jēzus arī saka, dariet par mācekļiem. Dariet par mācekļiem cits, un tas nenozīmē tikai pasludināt evaņģēliju. Tas nozīmē mācīt turēt visu. Mateja evaņģēlijas 28, 18 līdz 20, darīt visu, ko es esmu jums pavēlējis. Ja? Ir mums? A, tu tagad liksi. Bet Mateja evaņģēlija 28, 18 līdz 20 ir, un Jēzus piegāja pie tiem un uzrunāja tos sacīdams. Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tāpēc eita un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdām tēva, dēla un svētā gar vārdā, tās mācītām turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu pie jums ik dienas līdz pasaules galam. Kristīdam tēvā dēlā svētā gar vārdā. Patiesībā šī ir vienīgā rakstujiet Bībelē visā, kur ir teikts tēvā dēlā un svētā gar vārdā. Jo visur, kur mēs tālāk lasam, ir Jēzus vārdā. Viņi tik kristīti Jēzus vārdā. Jo patiesībā, kad mēs padomājam, kas ir Dieva vārds, kas ir svētā gar vārds, nu, tad mēs atnākam atpakaļ pie tā, ka Jēzus vārdā mēs esam glābti, ka Jēzus nomir pie krusta par mūsu grēkiem. Jēzus vārdā mēs tiekam pagremdēt, kas ir ļoti nozīmīgi, un augšām celt jaunai dzīvībai, kā jaunu radījumu. Valstībā kristība ir saistīta ar mūsu glābšanu, kas nepiedzimst ūdenī un garā. Tam nenāk debesu valstībā, viņš saka. Kas tic un top kristīts, tas tiek izglābts. Līdz ar to šīs divas lietas ir ļoti saistītas. Tāpēc, ja mēs neesam vēl kristījušies, bet esam pieņēmušies par savu glābei, tad liecieties kristīties kaut šodien. Ja? Bet atgriežoties atpakaļ, mums ir jābūt nomodā un jādara par mācekļiem citi. Mums ir jārūpējas vienam par otru. Un tas paņem laiku, tas paņem spēku. Un par šo galvmērķi. Mateja evaņģēlijā 20. Nodaļā ir šī līdzība, kur kāds iziet virs un sadara strādnieks. Viņš iziet pirmajās stundās, viņš iziet nedaudz vēlāk, sadara vēl kāds, lai nāk viņu vīndārzā strādā. Viņš aiziet arī pēdējā un sadara vēl pēdējā 11. Stundā strādnieks. Un kad viņš sāk izmaksāt algu, tad pirmie sāk kurnēt, jo viņi nostrādājušies līkām mugurām visu dienu, karsts, saule, un viņi saņem ko? Viņi saņem tik pat, cik pēdējais. Un patiesībā tā jau ir. Vairāk jau par vienu denāriju nemaz nav. Tu gribēji divas mūžīgās dzīvības. Tu gribēji vēl lielāku vainagu. Ja viņš dod algu, tad tā ir pilnīga. Nav tur vairāk par vienu denāriju. Pirmajā rindā, nevis otrajā, es neatrodu tā, bet nav vairāk. Ir viena mūžīgā dzīvība. Ir viena alga, ko mēs varam saņemt. Un tas nav svarīgi, vai mēs atnākam pie Dievu, kad esam vēl jauni, vai pēdējais, kad esam pašā vecumā, bet vienalga atgriežamies pie Dieva, mēs saņemsim to pašu algu. Jo ir rakstīts, vai tad tev skauš, ka viņš ir labs?
Nē, tad mūsu galva mērķis ir dvēseļu pestīšana. Esam nomodā viens par otru. Kalposim Dievam. Mēs tā pagodināsim viņu. Mēs tā būsim nomodā arī par sevi. Jo tad, kad mēs esam bez Kristus, mēs patiesībā esam kā tādā cietumā. Mēs esam sasaistīti, mēs esam vienkārši bedrē, mēs esam nošķirti no Dieva. Un tas ir stāvoklis, kas mums nav paredzēts. Tur tā vienkārši neiznāk ārā. Bez Kristus tas nav iespējams. Tur vienkārši pazūd visi logi un durvis. Kā vakar Sanitiņa stāstīja kādā līdzībā, tur traki tad ir, man liekas. Bet tad, kad ienāk Kristus, tad ir iespēja izlausties. Un tas mums ir vajadzīgs. Tas stāvoklis nav mums paredzēts. Un mēs arī bijām tur. Bet tagad mēs varam paklausīt Dievam. Mēs bieži vien nicinām to mums doto žēlstību. To noslēpumu, kas ir atklāts Jēzus Kristus caur mums un pie mums. Mēs bieži vien nicinām. Stāvēju pirms dienām veikalā pie kasas pirms eju, un tur tāda žurnāla Rimī parasti ir tā dabās pusēs. Un tā starp rindām lasam tādiem maziem punktiņiem. Dedzina baložus, piekauj sievu, krustā sišana, nu tālāk. Tas vienkārši tā starp, tas ir iejaucies tik vien, tas nav būtiski. Bet mēs nevaram nicināt to, ko Kristus ir paveicis pie krusta. Tas lielais noslēpums, kas man un tevi ir atklāts, mēs nevaram tā vienkārši, tā viegliprātīgi tam pieiet. Tam ir tāda vērtība. Mēs šodien dziedājam, uzvara, viņš ir uzvarētājs. Jūda no lauvas cilts, lauva no jūdas cilts sajauc, ir uzvarējis. Jūda no lauvas cilts. Bet lauva no jūdas cilts arī, viņām divi ir uzvarējuši. Un tas ir viens tas pats, Jēzus Kristus, viņi ir uzvarējuši, viņš ir uzvarējis. Un viņš ir tas, kas arī mūsu dzīves ir darījis pilnīgs. Tikai tā mēs nākam pie Dieva. Jā. Mums ikvienam ir nepieciešams būt kopā, lai mēs būtu nomodājums par otru. Kā jau pieminējām, nav paredzēts. Nav paredzēts, ka mēs dzīvojam katrs par sevi. Nav paredzēts, ka Kristus dāvanas un viss, ko viņš dod, ir tikai priekš manis. Kaut kur, kaut kādā veidā. Un ir labi, ka mēs sanākam kopā. Ir labi, ka mēs ikdienā tiekamies. Kad ir šīs sadraudzības un kopā nākšanas. Un, jo patiesībā ikvienam ticīgam ir vajadzīga draudze. Un nevis draudzei ikviens ticīgais. Tas ir dēļ mums. Tas ir mums. Tā miesa ir, mums viņā ir jābūt. Mums viņa ir vajadzīga. Ja mums ir brīdinājums, neatstājiet savu sapulces. Ir labi, ka mēs nākam kopā. Ir labi. Ir pareizi. Jo tad, kad cilvēks paliek bez draudzes, paiet tikai laiks. Kāds brīdis, es zinu, manā dzīvē arī tā bija. Mēs dzīvojām Rīgā, atnācām uz šeien, un bija kāds laiks, ka mēs nebijām nekur. Mēs aizgājām uz vienu vietu, pastījāmies, aizgājām uz otru, paklausījāmies, lūdzām Dievu, kur mums būt, kas, kā būt, kur mums palikt, kur mēs varam kalpot, ko mēs varam darīt. Un ir kāds laiks, kad mums nav. Taču ilglaicīgi, ja mēs paliekam vien paši, tad patiesībā mēs garīgi tiekam izkropļot. Jo tad, kad šodien viss, kas mums tiek piedāvāts, mēs to paņemam un apēdam, tad mūsu domāšana tā tiek sagrozīta, ka tur Dieva patiesība jau pazūd. Tad, kad mēs esam vieni paši par sevi, mēs sēdamies daudz ko sliktu, un mums paliek slikti. Tā, tīri praktiski. Līdzīgi arī garīgi ir. Ja mēs paši par sevi tikai dzīvojam, mēs ar laiku paliekam izkropļot. Un tur ir grūti vairs pēc tam cilvēkam pastāstīt, ka Dieva vārds patiesībā varbūt stāst savādāk. Tāpēc ir labi, ka mēs esam nomodā. Un kā būt nomodā? Un kā tad pārbaudīt sevi, ja tu esi viens pats? Nav iespējams. Tāpēc ir labi, ka sanāk kopā. Sanāk kaut vai mājas grupā kopā vai lūkšanās sanāk kopā. Man ir atziņa. Un tu padalies ar savu atziņu. Un kāds padalās ar savu atziņu. Un kopā jums sanāk, Dievs, kāds ir tavs prāts. Jo mūsu atziņas kaut kur šķers. Nu tā, ne tā. Iet paralēli varbūt iet, nevis tieši kopā. Tāpēc ir labi, ka mēs esam kopā un varam viens par otru būt nomodā. Jo būt draudzē, tas nozīmē būt attiecībās. Būt attiecībās un kopi tās. Jo Kristus arī saka, ka viņš ir tas, kas kopī un sargā savu draudzi. Un viņš saka, ka arī mums ir jādara tas pats. Mums jābūt ir nomodā.
Es tiešām ļoti gribu, es ilgojos vairāk un vairāk redzēt, ka visa šī Dieva daudzveidīgā gudrība izpaužās caur mums, caur ikvienu. Man ir prieks par tām dāvanām, par tiem aicinājumiem, par to nodošanos, kā citi kalpo viens otram. Ir prieks redzēt, tas tā iedrošina pašu kalpo tālāk, darīt to, uz ko Dievs mūs citus ir aicinājis savās lietās. Tas ļoti palīdz. Pāvils saka Timotejam, nenicini dāvanu, kas tev ir. Viņš saka, nenicini dāvanu, kas tev ir. Un es ticu, arī Dievs mums šodien saka, nenicini to dāvanu, kas tev ir. Un pat ja mums ir jautājums, tad Dievs, kāda ir man dāvana? Tad es ticu, ka viņš var atklāt to. Un viņš to var darīt arī šodien. Mums nav jāstaigā neziņā. Bet Dievs mums var darīt zinām, kāda ir šī tas savs aicinājums, jo kaut kur iekšā jau mums tā pārliecība ir. Kad mēs apskatāmies uz cilvēkiem, kā viņi dzīvo, tad mēs redzam, par ko viņa sirds deg. Ja? Jo mēs varam nosaukt jebkā. Mēs ar Rinaldu varam nosaukt par apustulu, bet ja viņš nedibina draudzes, nestaigā riņķī un nekalpo cilvēkiem un atkal viņas neapmeklē un negādā, tad drīzāk tas būs tikai nosaukums. Bet ja viņš piemēram, kā evaņģēlists, jau staigā pa ielām un visiem stāst par Kristu un cilvēku atgriežas, tad nav vairs problēma viņam piedēvēt šo nosaukumu. Tad viņš pats par sevi jau būs par tādu kļūs. Tā vienkārši ir. Mums nav jāmeklē nosaukums, bet mums jādzīvo tajā, ko Dievs mums aicina. Un mēs esam tik vien dažādi, tik vien dažādi locekļi, kā pirksti, kā galvas, kā ausis, kā viss, sauksim vienalga, kur mēs gribam. Mēs esam tik unikāli radīti, tik dažādi radīti. Un iedomājieties, ja mēs visi, katrs tagad kalpojam Dievam, pagodinam viņu. Nu, kāda tā ir Dieva gudrība priekš visas pasaules kā liecība, mēs pagodinām Dievu tik brīnišķīgā veidā. Tāpēc es aicinu. Šis aicinājums šodien ir arī apdomāt. Dievs, ar ko es varu Tev kalpot? Atcerieties, kad bija Jēzus uz zemes, viņš prasīja, cik jums ir maizes un zivs? Es saku, divas maizes un piecas zivs. Viņš saka, nesiet šurp. Un kas pēc tam notika? Viņš pavairoja, viņš darīja tā, ka tas pietiek tūkstošiem, 5000, 4000, cik tūkstoši, kā kurā vietā minēts. Un arī šodien, kad Dievs mums prasa, kas tev ir? Ar ko tu dzīvo? Viņš saka, nāc pie manis. Nes to, kas tev ir. Man ir divas rokas, Dievs. Man ir ausis, kurš dzird. Man ir kājas. Man ir sirds tāda, kā tu zini, kāda man ir. Dievs, lieto to. Un tad, kad mēs nākam pie viņa, Dievs, lieto man. Tad tas arī nesīs augļus. Viņš pavairos. Viņš darīs zīmes un brīnums caur tavām rokām, caur tavām kājām, caur tavām ausīm, caur visu, kas tu esi. Jo viņš grib, ka viņa daudzveidīgā gudrība, kas ir Jēzus Kristus, tiek zinām caur draudzi. Tas pa lielam ir tas, ko es ticu, Dievs šodien vēlas mums paprasīt un pateikt, ka tev jau ir daudz, kas dots. Mēs jau esam bagāti, pat ja mēs neesam pilnīgi. Dievs nesagaida, ka tu būsi pilnīgs, es būšu pilnīgs, un tikai tad aicinās mums kalpot. Tad mēs nekad nekalposim. Tad mēs tā arī nosēdēsim visu laiku. Nodzīvosim savas dzīves. Tas, protams, nenozīmē apzināt palikt grēkā. Nē, Jēzus nāca, lai nomirtu par grēku. Lai mēs nedzīvotu grēkā, lai mēs tajā nepaliktu. Jo tas nenesīs svētību. Ja mēs apzināti izvēlamies palikt grēkā, viennozīmīgi, ka tas nenesīs svētību. Jo ir katra doma, ir katrs ceļš, ik viena lieta ārpus Kristus ir nolādēta. Ir vienkārši nolādēta, viņa ir zem lāsta. Ik viena doma, kas ir pret Kristu, ik viens ceļš, kas nav caur Jēzus Kristu pie Tēva, viņa ir zem lāsta, tā vienkārši ir. Būsim nomodā, kalposim ar to, kas mums ir. Nesīsim Dievu priekšā. Dievs, šeit es esmu. Varbūt tu kādu laiku jau sen neesi vispār neko darījis. Tu neesi pagodinājis Dievu ar to, kas tev ir. Un es nerunāju tikai šeit draudzē, šeit uz vietas. Mums jau ir daudz kas. Mums jau netrūks daudzas lietas. Bet savā ikdienā, ar to, kas kāds tu esi, viss tik vien unikāli, brīnišķīgi radīts, mūsu dvēseles to labi zina, kā rakstīts 103. psalmā. Kalposim viens otram. Kalposim Dievam, lai viņa vārds, lai viņš tiek pagodināts. Būsim nomodā viens par otru. Nāksim pie viņa. Ja jums šodien, piemēram, nu nav tāda skaidrība. Dievs, kas ir tas, ar ko es varu kalpot? Es aicinu, ka mēs varam nākt pie Dievu un lūgt viņam to. Ja jūs vēlaties, piemēram, aizlūkšanas arī, nākam šeit kopā lūksim, nevis pie manis, bet Dievu priekšā. Atnāks Māris vēl, atnāks Karīna vēl, atnāks vēl Roberta.
Atnāks, tepat tās lūksim kopā par jums. Es aicinu, ka mēs varam lūgt, lai mēs saprast. Lai mēs ieejam tajā aicinājumā, lai mēs saprotam to savu dāvanas, tās talantus, lai viņi sāk izpausties. Neapraksim to, kā rakstīts. Mēs varam aprakt. Mums ir dots dāvanas un talanti, bet ko mēs ar to iesākam? Jā, mēs viņus varam aprakt. Un tas nenesīs nekādas augļas. Un katram tik unikāli. Un tur nevar būt salīdzināšanās. Tur nevar būt tikai tas vai tikai tas. Nē, mēs, tur neviens netiek nicināts. Kristus miesā nav tāda nicināšana. Tur viens par otru gādā. Un tā tam ir jābūt. Un nav mazsvarīgas lietas. Nu, nav mazsvarīgas. Lūksim vēl kopā. Tas ir, es ticu, viss, ko šodien mēs varam pārdomāt. Bet domāsim, lūksim par to. Un ja jums vēlaties, ka par jums aizlūdz, un Dievs dod skaidrību, nāksim kopā, aizlūksim. Jo ziniet, arī tā nākšana, kāpēc cilvēki aicina nākt priekšā? Jo tad, kad tu piecelies un izdari to pirmo soli, tad jau īsti atpakaļ vairs nav vērt iet. Un tā jau vienkārši ir. Bet tad, kad tu esi iznācis, tad Dievam ir iespēja pagodināties arī tajā vietā. Kamēr mēs savu muti neatveram un citam nestāstam par Jēzus Kristu, tikmēr viņš nekad neuzinās par viņu. Bet tad, kad mēs esam spēruši to pirmo soli, un tas viss ir salausts, kas traucē, tad Dievam ir vieta. Tad tas ir tas brīdis, kad mēs krītam zemē, mirstam, un Kristum ir vieta, lai man var izpausties caur mums. Tāpēc lūksim vēl kopā, un ja jums ir šajā brīdī, jūs vēlaties vienkārši tā aizlūgt par to jūsu aicinājumu, par tām dāvanām, lai tas izpaužās, lai tas nes augļus. Nākam kopā aizlūksim. Kopā lūksim. Labi, draudz. Matīs, tu varētu lūgt mums vadīt pēc tam arī kādās slavēšanas dziesmās. Ja? Bet tagad lūksim. Lūksim Dievam. Pateiksimies jau par to, kas ir. Jo man liekas tiešām unikāli. Kad saka, kad jums ir visas dāvanas. Jums ir tik daudz dots. Un tāpat laikā tur ir tik daudz nepilnības. Nu, ļoti līdzīgi kā šodien šeit. Un slāvu Dievam. Bet mēs varam kalpot viņam. Mēs varam pagodināt viņu ārt, jo viņš ir uzvarētājs. Viņš ir uzvarētājs. Amen? Viņš ir tas, kas ir uzvarējis. Jums liekas, ir situācija, kur nav uzvaras? Ir viens, kas ir uzvarējis. Arī tajā situācijā. Labi, Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu uzvaru. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavu daudzveidīgo, Kungs, gudrību, kas ir atklājusies caur Jēzu Kristu, Kungs. Un, Kungs, kur Tu vēlies arī, lai mēs sludinam šo pašu Jēzu Kristu, kas ir tas pats vakar, šodien un mūžī, ka mēs to sludinam, Kungs, tālāk. Tēvs, ka tas nepaliek, Kungs, kā apslēpts dārgums, Kungs, kā svecis, kas noliek zem pūri. Tēvs, bet ka mēs Tēvs to satvēruši, ejam un sludinam šo labo vēstu. Kungs, ka mēs mācam turēt visu, ko Tu esi pavēlējis. Kungs, ka mēs kristam, Tēvs, Tavā vārdā, Jēzus vārdā, ka mēs kristam. Kungs, ka mēs gādājam viens par otru. Dievs, paldies Tev. Paldies, ka Tu esi uzvarētājs. Tiešām lauva no Jūdas cilts, ka Tu esi uzvarējis. Kungs, arī mūsu dzīvēs. Paldies, ka mēs neesam vairs saistīti, ka mēs neesam vairs šais važās, Kungs. Ka Tu esi nācis un mūs atbrīvojis, Dievs. Paldies, ka Tu mūs esi izrāvis no šīs valstības, no tās tumsas visas Debesu Tēvs. Un pārcels savu mīļā dēla valstībā. Dievs, paldies Tev. Tiešām, lai tā gudrība, Kungs, kas nāk no Tevis, un tā, tas viss, lai tas izpaužas caur draudzi, caur mums ik viens, caur mums ik viens, kas esam draudzi, Kungs. Lai tā izpaužas pilnā mērā, ar visām dāvanām, talantiem. Kungs, lai tā notiek. Kungs, lai tā notiek, lai tiešām vēl eņģeļi var brīnīties par to, kādu ticību Tu dod. Kungs, kādas lietas Tu piepildi caur Taviem bērniem. Kungs, paldies Tev, Kungs, ka Tu esi varens Tēvs. Paldies, ka Tu to piepildīsi. Dievs, un mēs arī kopā lūksim Tēvs, ka Tu arī uzrādi, ka Tu dar zinām, Kungs, ikvienam no mums, kas ir šī lieta, Kungs, ar ko es varu? Ar ko es varu pagodināt Tev, Dievs? Ar ko es varu pagodināt Tev draudzi, ar ko es Tev varu pagodināt savā ikdienā, savā darbā, savā hobijā, savā skolā, lai kur es arī būtu, Kungs, savā ģimenē. Tēvs, es gribu. Tēvs, mēs kopā vēlamies Tev pagodināt. Dievs, dari Tu to zinām, Kungs. Dari to zinām, Kungs, ka nav mums arī noslēpums šajā lietā, Kungs. Paldies, ka visi noslēpumi, Kungs, ir pie Tevis un ka Tu tos dari zināms, Kungs, arī mums. Tēvs, slāvu Tev. Mēs pateicamies Tev, Kungs. Paldies Tev. Paldies Tev. Paldies. Ar Kristu arī atvarīt.